Pozitīvus festivālam pievienojas Latvelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Šogad es gribu pozitīvus redzēt prāta vētru. Halo, halo, pozitīvus centrāli klausās. Sveiki, es šogad gribētu pozitīvusā dzirdēt prāta vētru. Kāpēc? Tu neesi nekad dzirdējis viņu? Es esmu, bet esmu bijis uz pozitīvus un es domāju, šī grupa tur ideāli iederētos. Nu, viņi vienu gadu spēlēja, man šķiet pirms, nu jau pirms kādiem 5 gadiem. Nu, bet, tad es tiemžēl nebiju. Bet tu neesi vienīgais, kurš šodien ir jau pieprasījis prāta vētru, tā kā mēs viņu pierakstam un skatīsimies, kā... Nu, cerams, kādu... ka dzirdēsim. Pastīsimies, kāda būs prāta vētras plāna, vai ne, nākamvasar. Labi, sarunāts, paldies. Atā.